Ekrāns balts un neparasts, tagad dzīvot sāk. Atnāk Miki Mausis, atnāk Donalds Daks. Izdomāta ragana, bērniem miegu jauc. Vinnijs Pūks un citi, kaktus spiedz un kauc. Manis paša radīts. Nu un arī jūs, pimpīši. Šis būs sieviešu stand-ups, kurš jau 7. Gadu mēģina ar mainīgiem panākumiem pārvērst šo ciematu par apdzīvojumu teritoriju arī sievietēm. Esiet mīļi sveicināti šajā kvēlajā laikā mums visām sievietēm, kad vīrieši atkailina krūtis. Lūk. Es esmu, man sauc Inga Gaile, un es šo pasākumu vadīšu. Es esmu arī nu, tur rakstniece. Un vēl es vadu tādu organizāciju arī kā PEN, Latvijas nodaļa, kas ir arī tāds PEN, starptautiskais PEN. PEN iestājas par vārdu brīvību un popularizē literatūru, bet viņš patiesībā atšifrējas kā prozaiks, esejists un novelists, bet Džēma man mēģinājumā teica, lai es nesacaroties, visu tāpat domājot, ka tas ir no PENis. Un tā kā pēc pēdējiem pasaules notikumiem, es domāju, man ir tāds ierosinājums, ka es varētu to organizācijas akronīmu pārveidot kā Penis Eliminated Now. Es varētu arī PEN International iesniegt šo ideju. Kā jūs jau jūtat, es esmu tas laipnais cilvēks, kuram bērni, mans vecākais bērns, ģeniāls cilvēks, uz Ziemassvētkiem, uz Jēzus Kristus, mūsu pestītāju gaišajiem dzimšanas svētkiem, dāvina plakāts ar uzrakstu All men must die. Bija vērts dzemdēt. Lūk. Kā varat arī varbūt nojaust pēc tā, cik es esmu laipna un mīlīga, es atkal esmu īsta vīrieša meklējumos. Lūk. Un esmu veikusi arī izpēti, kā tas jādara, kā to dara īstas slavenības. Un internetos portālā Jauns LV, kas mani katru reizi esmu ar nosaukumu vienu, jo es, nu, tā kā, kam vēl nav 100, tas var. Es uzzināju, kā to dara citas slavenības, bet man tagad ir tāds jautājums, cik te ir cilvēki, kuriem tāpat kā man ir mazliet pāri 18. Jā, un tad būsim tagad, kuriem pāri 30 gadi, nevis kilogrami, jā. Un tagad būsim tik drosmīgi, mīļie cilvēki, un šeit, es domāju, arī šajā gadījumā arī ir sievietes, un pateiksim, kuras te ir, nu, tā kā 40 plus. O, ka Dievs, cik jūs esat drosmīgs, paldies jums, bet jāatzīst, ka ir daudz diezgan tādu nenopriedušu cilvēku, un tāpēc man būs jums jāpastāst, kas tā ir par slavenību. Jo viņš ir mūziķis, rokmūziķis, jo pat manā bērnībā, padomju Latvijā, bija rokmūzika. Un viņa dziesmas un arī viņa grupas biedru dziesmas, godīgi sakot, man sagādāja daudz erotisku pārdzīvojumu bērnībā. Un tiešām, un Aiva Birbele ir stāvējusi uz viņa koncertiem visu nakti rindā, lai nokļūtu uz viņa koncertu, tā kā ārzemēs. Un viņam uzvārds arī tāds kā vienai īstajai ārzemju slavenībai. Nu, un viņiem dažas patiešām ļoti skaistas dziesmas, piemēram, smaidas tur. Smaidas, smaidas, manas mātas, smaidas, mana tēva, smaidas, piedodiet. Man bērnībā tās smaidas vienkārši tā, smadzenes, es nevarēju saprast, kas tās pa smaidām, kas tur smaida. Un tad tur vēl ir, jā, vēl tāvos spēkos noplūkt nātres, noplūts nātres, kas piesliekšņu zied. Es jau teicu, ka tās ir erotiskas dziesmas, diezgan. Un... Tad tur ir vēl meitene ar kallu ziediem. Kas tavs valsts būs? Margarita, Solveiga pers, Gins ir mēlis. Tas jau ir feministisks message, reāli, tajos gados. Un tad ir, protams, Disneylanda. Ekrāns balts un neparasts. Tagad dzīvot sāk. Atnāk Miki Mausis, atnāk Donalds Daks. Nu, lūk, un tas ir tas cilvēks, viņu sauc Guntis Veids, un viņš portālā Jauns LV atklāja, kā viņš meklē jaunu partneri. Viņam ir 67 gadi.
Viņa iepriekšējā partnere ir bijusi 35 gadus jaunāka par viņu. No judgment, mīļie draugi. Tie kāds judgments, jo es arī esmu bijusi tajā laukā, jā, tajā apziņas laukā, kur es skatos uz savu partneri un domāju, tā, pagaid, es mācījos fiziku, bet viņš vēl tikai uz podiņa mācījās iet. Tā kā nekāda nosodījuma. Bet tas, ko Gunts saka par to partneres meklēšanu, viņš saka lūko. Lai es viņu vispār ieraudzītu, noteicošais ir izskats, nu, protams. Tas ir nešaubīgi. Esmu par to, ka sieviete vīrietim iekrīt acīs vispirms ar savu vizuālo tēlu. Pēc tam var domāt, kāda dvēseli, kāda var zināt kaut ko par cilvēka dvēseli. Vispirms viņai ir jāierauga, tad jāparunā, visu cieņu jāparunā arī. No sarunas var saprast, vai ir klikšķis uz to sievieti vai nav. Bet pirmā tā ir bilde. Un tagad saku, dāmas, saņemieties. Ja? Nosaka veids. Es atgādināšu, ka Guntis nevis Toms. Ja? Bet saņemieties, dāmas. Bet, zidzien, esiet arī reālistas, mīļās. Jo es, piemēram, esmu jau tajā vecuma grupā, ka es varu saņemties, nesaņemties. Gunts man neredzēs. Pat, ja es strādātu Rimī par kasieri, viņš domā, ka viņš ir samaksājis pie automātiskās kases. Tā būtu. Piemēram, ja viņš tagad uznāktu uz skatuves, viņš man iziet vienkārši cauri un nostātos te un dziedātu. Esmu balts un nesaprasts. Tagad dzīvot sāku. Esmu balts un nesaprasts. Ak, ak, ak. Atnāk Mickey Mausis, atnāk Donalds Ducks. Tik neviena neatnāk izskatīga jauna. Esmu balts un nesaprasts. Ak, ak, ak. Nu, es tur rupjās, ko svārdus izmetu, jo Aiva man teica, ka es nedrīkstu darīt pāri vīriešiem. Labi, bet tagad, lūk. Bet es tā tad esmu neredzam, bet jūs cits vagīns saņemieties. Bet, protams, es viņu tagad briesmīgi... Rāju, vispār pimpīšu arī saņemieties, jo es viņu tā briesmīgi rāju, man jāatzīst, ka es arī savā dzīvē esmu atteikusies no iecerētā mani, jo manuprāt, viņš man bija pārāk īs. Jo galgalāk, kāda jūs tur dvēsele vai inteliģence, ko jūs gribat, lai es redzu? Galgalā mēs arī tagad pēc zinātniskiem visādiem pētījumiem zinām, kā noteikt jūs locekļu garumu pēc kurpja izmēra. Tā kā, kungi, saņemieties, lūdzu. Es te jums padziedāju dažādas savas bērnības erotiskās melodijas, bet ir kāda dziesmiņa, kur jūs noteikti zinat. Jo, ja jūs esat šeit, jūs bijāt arī praidā. Tātad... Va, nu, ja jūs kāds no jums zināt, nu, tad tūlīt uzzināsiet, bet jūs esat gatavi katrā ziņā mūsu pirmajai dalībniecei, kur ir sasniegusi vecumu un viedumu, kad vairs nav ko zaudēt. Tāpēc atklāt runā par visu, kas sievietes dzīvē svarīgs – vīns, vīrieši un vēl citas lietas un vietas, kas ir un nav uz burta V. Tā kā dāmas un kungi un tie 30 cilvēki, kas ir ieradušies, lūdzu saliekiet rokas un ar milzu aplausiem sagaidiet milzu brīnišķīgo Aivu Birbelī! Laistās mūsu vara vīkstē, simtiem, simtiem, simtiem krāsās laistās, simtiem, simtiem, simtiem krāsās laistās, simtiem krāsās, laistās mūsu vara vīkstē. Labvakar! Kā man patīk tagad staigāt šajā karstumā pa ielām un skatīties uz visiem, kā tur visi svīstat. Un saprast, ka tagad jūs esat tieši tādi paši kā es, sievietu menopauzē. Karstuma viļņi, nekontrolējami, svīšana vietā, nevietā, nelaikā. Un jūsu seksuālā dzīve kā ir? Ar tāpat ne, tāpat kā tiem, kuriem 50 plus. Tikai tad, ja vīrietim pieejam ne tikai Viagra, bet arī Validols. Ar prieku atceros to laiku, kad man kaut kur žurnālā lasīju. Ja jūs gribat savā vīrieti izraistīt kaisli,
pieiet viņiem klāt un sakat, mīļais, es neesmu uzvilkusi apakšveļu. Es iedomājos, kā tagad šajā laikā jūs pieiet viņam klāt un sakat, mīļais, es neesmu uzvilkusi apakšveļu. Un viņš tā, es arī. Aiziesim, abi divi izģērsimies pliki un pastāvēsim kopā pie ventilatora. Jā, bet mēs varam daudz izturēt, vai ne, dāmas? Par mums varētu teikt, ir tāds, tā kā, kompliments vai uzbrauciens. Nevar saprast, ka saka, tā nu gan ir vecena ar pautiem. Un tas tāds kompliments, bet ja tā padomā, tas domās gadījumos, kad sieviete ir tāda spēcīga, viņa tiek galā ar darbiem, ar dzīvi, vēl uznes kaķim smilts 5 kg uz 5. stāvu. Viņa saka, o, tā nu gan ir vecena ar pautiem. Te ko jūs tādām sievietēm uzdāvinat? Divus nokarans ādas maisiņus, kur niez nevietā, nelaikā, un ka patiem uzcitat šausmīgi sāp. Paturiet paši tos. Jo īstenībā, ja tā padomā, vagīna, tas ir spēks. Mēs tur dzīvu cilvēciņu pasaulē izgrūžam. Tā kā es iesaku izteikt vīriešiem komplimentu, teikt, tas nu gan viens ritīgs vagīna zellis. Vai tas ir forš peteņ puika? Vai kā visam tā, es zinu, tās nu gan viens maktens kaunuma žiperis. Jā. Un kas var ienāca prātā, izvēl menopauze? Kā menopauze, kāda pauze, tas ko nozīmē? Tas kaut kad atsāksies? Kad pēc nāvis? Es domāju, tā brauc caur tam gaismas tunelim un tur tev tuneļa beigās sagaida kāds un saka, jūs ko labāk, tampons vai paketes? Bet patiesībā man tagad gribētu, es gribētu savu autobusu. Man būtu tāds smuks autobusus, kur rakstīts par pārdabisku ģimeni. Un es tā braukāju apkārt. Un Šlesteram pa šausmām man vēl tur rakstīts sadarbībā ar Marvel. Krutāks sponsori. Un man uz tā autobus ir tāds kails vīriešu tors. Tikai tors, jo visam pilnam Krisam Hemsvortam nepietika naudas. Un ap to pliko tors esmu apķērusies es. Un man rokā ir vīna pudele. Jo es esmu, tā kā, es esmu vine woman. Tas ir tāpat kā Wonder Woman, tikai vecākuma piedzērusies. Un tā es braucu ar savu autobusu, mums skan skaļa dziesma, simtiem krāsās mūsu varavīksne. Jo man autobusā ir aicināti visi, neatkarīgi no dzīvuma un orientācijas. Nu, varbūt ne katrs un katra. Un tā mēs braucam ar savu varavīksni. Un mūsu filmēs šausmās esošs Ščerbatiks. Viņš domā, ka dievs. Es tam pati tik to kā jau sūdzējos mozīku un geji ir atņēmuši man varavīksni. Un tagad izrādās Raimonds Pauls varavīksni reklamē jau kopš 80. Jo tā jau ir Viktoram bail, viņam bail, viņš 10 reizes pastās uz varavīksni, 11. reizē viss. No rīta pamostās vīriets blakus. Gobzems no ārzemēm atgriezīs. Jā. Autobus. Vispār man, es vēl Facebookā gaidu, ka kāds kaut ko ierakstīs pa geju propagandu skolās. Es teicu, kā jūsuprāt tas notiek? Skolotādā iziet gaitenī starbrīdī un saka, Anna no 4B, panačurp Anna. Anna, klausies, man ir baigi labā ideja. Paudzies lielāk, kļūst par lesbieti. Un Anna tā skolotāja, un tā nevar izvēlēties. Es saku, Anna, Dievs, kādu tu gudri, bet redz, Facebookā cilvēku uztrauc. Skolotāji, Facebooks vēl eksistē? Jā, Anniņa, tā ir tāda vieta, kur parunāties. Vientuļiem dzīvē neko daudz nesasniegušiem cilvēkiem. Bet tā es iedomājos, bet kā tas būtu, ja būtu tiešām skolotājiem jāpropagandē
homoseksuālismu skolā. Es domāju, kā es pasniegtu latviešu literatūru? Es teiktu, tā bērni, šodien mums programmā lāčplēsis. Jūs nezināt īsti, ar ko tas viss beidzās. Melnais bruņinieks un lāčplēs cīnās dzelmē. Laimdot un spīdola, staigāk ar Daugavas malu. Gaida. Viņām izrādās ir daudz par ko parunāties. Viņas parunājas, kādā tveicīgā vasaras vakarā sadodas rokās. Un domā, un kā tad ar īriešiem? Nu nekā, iesim mājās, dzīvosim laimīgi. Un arī dzelmē situācija vairs nebija viennozīmīga. Bruņinieks lāčplēs cīnījās ar faliskajiem simboliem, cīnījās, piesēda uz gliemežvākiem. Un viņiem bija tik daudz kopīgi, pa ko parunāt. Tāpēc arī viņi nenāk atpakaļ no dzelmes. Un to viņi arī nedarīs, kamēr Latvijā nebūs atļauts geju laulības. Bet tagad bērni un visi pieaugušie īsumā par to, kāpēc pasakas ir vainīgs pie tā, ka sievietēm ir pārāk maz orālā seksa. Lūk, pasakas Niekbaltīte un septiņi rūķīši. Tātad meža vidū, vientuļā komunā, dzīvo septiņi maza auguma vīrieši. Tie ir tie, ko jūs meitenes esat Tinderē izbraķējuši. Viņiem nepietiek naudiņas psihoterapeitam, viņi tur apmetās uz dzīvu mežā. Gūst spēku no kokiem. Un tad pēkšu gadījies ne viņam laimes Niekbaltīte uzrodas. Nu labi, vienu uz septiņiem, bet mums kāda cerība. Un rūķīši saka Niekbaltītei. Sniegvaldīt, esi taču gudras, tā pamāte ir slikta, nebūs labi. Asiegvaldītāt, tā un es jums klaudīšu Tinder lūzeri. Un kad atnāk, kad zemniece piedāvā ābolīšus, Niekbaltīte kādu brītiņu laužās, bet ja nu pa velti dod. Paņem un iekož ābolītī. Sniegvaldīte, Bībeli neesi lasījusi. Tur kā bija? Tieši tāpat kā tev iekod ābolītī, nokrīt gar zemi, beigt. Pārnāk mājās rūķīši, raud, vai manā. Un tā viņiem rodas, vajag labā ideja, paskat. Diezgan smuka tā nelaiķa. Ieliksim stirkli zārkā. Uznesīsim kalnu galā, kāds viņiem bija plāns. Skatīties, ka man lēnām sadalās. Un ar to vēl viss nebeidzas. Dipada, dapada, princes jāja. Atjāja princes, skatās, kāda skaista nelaiķa. Un kā jau visiem normāliem cilvēkiem pirmā doma, ņemšu līdz uz mājām. Kāds bija viņam plāns? Oi, pie maniem atnāks Džeks ciemos, viņam teikšu, ziniet, kas man ir blakus istabā. Iztās gandrīz kā dzīve. Tāpēc nebija nekāds brīnums, kad tas zārks saslīvās, kad gabaliņš jāsaindās izskrita, Niekbaltīte pamodās, protams, princes, ko darīja uzreiz viņu bildināja. Kaut kā jau jāapmulsina citādi prasīts, kas vispār notiek un kāds bija plāns. Un tā viņa aprecējās, dzīvoja visu mūžu laimīgi. Tikai es Niekbaltīte tā arī nesaprot, kāpēc princi mēdz pastaigāties gar kapličām. Viņa ne tikai Bībeli nebija lasījusi, viņa neko pa nekrofīliju nezināja. Prasījiet, kā esam sakars ar orālo seksu? Nekāds. Tas ir pa citām pasakām. Tajām pasakām, kur mēs tā kā tāds sievieti kā princesīti, meitenīgi kā princesīti guļ, un tad pēkšņi uzrodās dipada kaut kāds princis, uzspiež viens lapi bučs uz lūpā, un šī uzreiz tā pamostās, jā, tas esi tu mans īstais. Melo! Lai sievieti pa īstam pamodinātu, zemāk jāskūpst. Krietni zemāk. Tā arī dariet. Paldies. Simtiem krāsās laistās, simtiem krāsās laistās, simtiem krāsās laistās mūsu vārā vīns. Tā bija Aiva Bierbele, kur varbūt arī nav Bībeli lasījusi. Tu jau tur nenomira tā Ieva, gluži. Nu, tur
Bet, nu labi, tas citām reizēm. Vienkārši man skauži, cik viņa ir laba komiķa. Tad šis ir sieviešu stand-ups, jā, kā jau sev teicu. Un, bet šovakar viņš ir domāts, jums, mīļie vīrieši, jo mēs ļoti skaļā balsī gribam jautāt to jautājumu, ko es katru reizi izdzirdu, kad sāku stāstīt savus nicināmos verdzenes stāstus. Bet kā tad ar vīriešiem? Lūk, šis jums nepatika. Šajos 7 gados, kamēr mēs esam tā kā, strādājuši par Republikas Zimens novedēju dažādu vecumu vīriešiem un arī sievietēm, mēs esam piedzīvojuši visādus brīnumiņus. Un tā ir skaitā diezgan nopietnas naidas runa izpausmes un tāda trolēšana no Nacionālās apvienības. Bet kā man teica kāds vīrietis, vai tad tu domāji, ka tu šito uzsāki, ka neviens neiebildīs? Un es tā pēc kāda ilgāka laika brīža sapratu, ka mani nomierina nevis tas, ka viņš saka, ka viss tā naida šļur ir normāli, bet ka viņš uzskata, ka es domāju. Jums šādā intīmā gaisotnē var pačukstēt nevienmēr. Jā, bet savukārt pēdējā laikā visādi vīrieši ir sākuši stāstīt, ka viņi izteikties, ka viņi tiek linčoti. Ja kāda sieviete uzraksta, piemēram, ka viņi ir tikusi izvarot vai piedzīvojusi izvarošanas mēģinājumu, uzreiz kādi 5 vīrieši raksta vēstules un sūdzās, ka viņi tiek linčoti. Jāatzīst, un viņi nedomā, ka tā izvarotā meitene būtu jālinčo. To mēs esam pārvarējuši gandrīz visās valstīs, varbūt Saudārābijā vai Čečenijā vēl tas tā notiek, bet viņi domā, ka tiek linčot viņi. Un tad es domāju, varbūt viņi nezin, kas ir linča tiesa. Un es tev pastāstīšu. Starp citu, cēlusies no Čārza linča uzvārdiņa. Un tad ir tā, ka tādi vīrieši, nu pārsvarā vīrieši, būsim realisti, ja? Tātad uzvelk balts maisas galvā, izgriež tur caurumiņas, lai varētu redzēt, un dipada-dapada dodas kādu cilvēku pakārt, visbiežāk pakārt, nu ir arī šaušanas gadījumā. Tā cilvēka vienīgā vaina ir viņa ādas krāsa. Viņi nebija seksisti arī, viņi tikai rasisti. Viņi jau arī droši sauc savus upurus par nēģeriem, tāpat kā mēs. Jo mums valsts, visas valodas komisija ir atļāvusi visu saukt īstajos vārdos par nēģeriem, jo citādi Alvim Hermanim nestāvēs. Un ko tad mēs darīsim? Starp citu arī, ja jūs tēzaurā ierakstīsiet, kas ir linča tiesa, tur skaidrs, melns uz balta rakstīts, nēģeru sodīšana. Tā kā. Lūk, starp citu arī 1991. Gadā, kad gribēja atvērt čekas maisus, ļoti daudz cilvēku žurnālos un laikrakstos sauc, ka būšot linča tiesas. Un tad tie maisiņi dipada-dapada aizceļoja uz Krieviju liela daļa. Un tad jau neatvēra. Labi, ka pēc šīs man pieteikumu nav jāuzstājas Jānim Krēčmanim. Jo es pagājušajā gadā viņu pieteicu lampā, un tas bija. Labi, bet vārdsakot ar to es gribu teikt, ka tas ir ļoti depresīvs pieteikums. Bet par tādām performancēm, kur cilvēki kaut ko uzvelk uz galvas un kaut kur brauc dipada-dapada, vairāk zinās nākamā mūsu dalībniece, kas ir performance māksliniece, drag kings. Viņa ir starp citu pēc izglītības inženieris, un viņa strādā vienā no diviem konkurējušiem ēdienu piegādes uzņēmumiem. Mīļie draugi, kas nav nobijušies no manas linča tiesas apraksta, ar milzu aplausiem sagaidiet Mailo Laura Šterna. Paldies, jā, labvakar. Jā, es esmu inženieris, bet man nestāv uz to. Es labāk braucu ar velospēdu. Jā, vēl es nāku arī no tur tās mozaīkas telts, un tā ir tā vieta, kur cilvēkiem oficiāli maina orientācija. Ja? Man ir papīrs, sertifikāts, un mums arī atņem iespēju veidot dabisku ģimeni. Nu, neko darīt. Bet mēs brauksim ar Aivu viņas pārdabiskajā busā. Es esmu tāds pasaules glābējs, es šķiroju atkritumus gan savējos, gan citu. Es jau kādus 15 gadus neesmu aizticis vīriešus, jo man viņiem vienkārši dzīvē nav pielietojuma. Es nelietoju alkoholu, bet šad tad dzeru bezalkoholisko alu.
Un mans tētis saka, ka tas ir viens solis uz gumijas sievieti. Es iepērkos Humpalās, un arī mana draudzene ir second-hand sieva. Jā, viņa ir tur. Jā. Seks ar mani ir tāds, jā, bet tas ir tā kā ar depozītu iepakojumu. Mani nevar lieki spaidīt, citādāk es neievietojos tajā atverē. Uz seksu ar mani ir baigi jāsagatavojas un vispār baigā noņemšanās. Un jā, mums ar draudzenes seks ir tieši tāds pats kā heteroseksuāliem pāriem. Vidēji reizi mēnesī. Otrdienās pēc panorāmas. Jā, šiem retajiem tuvības vakariem mēs iegādājāmies jaunu dildo. Atšķirībā no iepriekšējā pēčas, šim nav vārda, jo viņš vēlas palikt anonīms. Pēču mēs izbraķējām, jo tas tomēr mums izrādījās par cietu. Pēc zero waste principiem mums tas būtu jādod vainu brīvbodei vai otrajai elpai. Pēc Schlesera un Šķēles principiem man ar to būtu jāšeptējis un jāpelna baigā nauda. Pēc kristīgiem principiem man tajā būtu jādalās ar tuvāko. Jā, bet pēc Putina principiem man ar to būtu jābāžas tur, kur nemaz nevajag. Nemaz nevajag. Nu jā, seks, protams, seks, jā. Seks pēc 30 mazliet savādāks nekā seks pēc 20. Reiz mums bija seks ceturtdienā. Jā, iedomājieties tādu ainu, istabu izgaismo svece un elektriskā sildītāja zilā gaismiņa, skan telefona mūzika. Un durvīs stāvu es, vienā rokā izkusis saldējums, otrā lubricēts dildo, jo viņa ir aizmigusi. Es esmu mājas drēbēs, viņai ir humanā pirktī rītas vārka ar ziedu motīvu. Viņa spēja pamostās šodien otrdiena? Es saku, nē, ceturtdiena. Tu misini aizvilki? Aizvilku. Jā. Nu jā, es novelku vilnas džemperi. Saloku nolieku zemē. Es novelku termokreklu. Salieku nolieku zemē. Tas bija maijā. Jā. Manos apskāvienos viņa ātri beidz. Ja jūs gadījumā nezinājāt, tad divu sieviešu, nu, lesbiešu, fiksēs, nu, tādu pusotru stundu. Jā. Manai draudzenei ir trīs bērni. Tātad arī man šad tad ir trīs bērni. Ir dzirdēts, ka cilvēki nešķiras bērnu dēļ, droši šķirieties, jo vairāk vietas, kur bērniem Minecraft spēlēt, jo labāk. Un mūsu mājās bērni pārtiek no mīlestības, uzmanības un kečupa. Jā, un izbraukumi ar bērniem tie kļūst patīkami atpakaļ ceļā, kad bērni auto aizmugurējā sēdeklī ir atlūzuši. Bet mēs jau neesam vienīgais pāris, nu jā, ar kaut kādu novirzīt no dabiskā ģimenes modeļa. Tagad daudz ir spiesti apsvērt iespēju stāties intīmos sakaros, bet ne jau mīlestības dēļ. Nē. Ko jūs? Siltuma dēļ. Jā. Varbūt bijāt dzirdējuši. Es klausījos Latvijas Radio 1, ļoti bieži dzirdēju. Valsts piedāvā grantus un cita veida palīdzības saules paneļu uzstādīšanai privātmājām. Bet tikai tad, ja īpašniekam ir bērns vai kāda dzemdētāja mājās. Nu, mēs šiem kritērijiem tā kā, nu, reāli gan drīz atbilstam, jo bērni mums ir. Vienīgais mums nevienu māju nepiedara. Nu, jā. Un domājot, kā ietaupīt citās sfērās, piemēram, ietaupīju apmēram jau 150 eiro, stāvot krustojumā blakus Džonam Malkovičam. Un 90 eiro es ietaupīju atrodot pazudušo MacBook lādētāju. Un es varu ieteikt, jā, tad, kad līst lietus, ejiet kopīgās pastaigās ar bērniem, par brīvu izmazgāsiet matus. Jā, un depozīta iepakojums, vāciet pudeles, galvenais to darīt pārliecinoši. Un jā, ja es kādreiz regulāri pirku ķelmēnu rupmaizi par 2,56 €, tad tagad es zinu, kurā Maksims plauktā, tas ir apakšā, ir baltmaize par 25 €.
Un, jā, es esmu pasādis bieži virnāt leduskapi, cerot, ka kaut kas ir tajā mainījies no iepriekšējās reizes, kad es to pavēru. Man seksā vajag regularitāti un prognozējumību un gultu un segu un vēlams tumsu. Un kamēr manai partnerei seksu gribās divreiz dienā, man to gribās divreiz ceturksnī. Ideālā gadījumā pēc pašnodarbinātā atskaites iesniegšanas. Kad viņai ir ovulācija, un tas ir tāds laiks, kad sievietes rāpo par sienām neatkarīgi no viņa fiziskās sagatavotības. Mums nekas cits neatliek kā multitaskings. Es skatos lekciju, ielicu roku viņai kājstarpē. Viņa bauda manas pieskārienas un tajā pašā laikā plāno nākamās nedēļas iepirkumu sarakstu. Mēs esam vienojušās, ka viņai var būt arī citas seksa partneris, ar kurām viņas bieži sarakstās. Taču šobrīd vienīgie cilvēki, kas man sūta izziņas, ir mans tētis un Stokman kulinārijas nodaļa. Tā ka jā, lai jums pirmdien, otrdien, trešdien, ceturtdien, piekdien un sestdien labs seks, bet svētdien brīvdien. Paldies! Bija Milo. Svētie raksti. Kas tos svētos rakstus ir sārakstījis? Vīrieši. Tātad, kas viņus sarakstījis? Kas viņus par tādiem svētiem nosaukuši? Vīrieši viņus par svētiem nosaukuši. Es esmu rakstniece. Tātad, man pēdējā grāmata saucās rakstītāji. Un esmu izlēmusi, ka es arī nosaukšu šo grāmatu par svētu. Un katram, kurš ienāks manā mājā, būs tā grāmata jānobuču. Pie tam arī man ir ideja, ka vajadzētu uzcelt speciālu māju, kurā to grāmatu lasīt un izskaidrot. Varbūt pat vairākas mājas. Varbūt katrā pilsētā vienu māju, kurā visi sapulcētos un lasītu manu grāmatu, manu svēto rakstu grāmatu. Lūk, kad man bija 14 gadu, es izveidoju savu mūžu noturīgākās attiecības ar kādu vīrieti, izskatīgu vīrieti no austrumiem, ar Jēzu Kristu. Lūk, man viņš joprojām patīk ļoti labi, kaut arī viņš ir izdarījis dažādas, varbūt arī nejaukas lietiņas. Piemēram, viņš ir nokaltējis vīģis koku, tāpēc, ka vīģi viņam negribēja dot augļus uzreiz. Un tas man šķiet diezgan vīrišķīga tāda rīcība. Tu man nedosi? Nu tad kalsti. Ok, čau. Jādzīst, bet viņš ir arī daudz ko labu, it sevišķi mums sievietēm izdarījis. Jo kā bija pirms Jēzus, ziniet, ja kāda sieviete kādai sievietē bija gadījies iemīlēties ne tajā vīrietē, kurš viņu ir nopircis. Nu, kā tad bija? Tur kā, ko darīt? Kur ir akmeņi? Mums ir rokas, mēs esam vīrieši, ko darīt? Ja? Pēc Jēzus tā situācija mazliet jau mainījās. Un sievietes netika vairs tik ļoti nomētātas ar akmeņiem. Lūk, bet Aiva arī noteikti teikt, ka viena no Jēzus labām lietām ir, ko viņš ir, ūdeni spēja pārvērst vīnā. Tas ir vislabākais, ko viņš ir darījis. Lūk, bet arī mūsu nākamajā dalībniece ir attiecības ar Jēzu Kristu, un es mēģinu nebūt greizsirdīgi un pieņemt šīs poliamorās attiecības. Mūsu nākamā dalībniece ir biedrības Agape dibinātāja, un kustība dibinātāja, kura arī Baiba Baikovska, kurai arī pieder un palīdz vienīgais suns asistents Latvijā, Elfa. Mīļie draugi, ar milzu aplausiem sagaidām Baibu Baikovsku. Šodien ne par Jēzu. Un tas noteikti daudziem būtu pārsteigums, ka es nerunāju tikai par Jēzu. Bet arī par vīriešiem. Daudz vīriešiem. Un esmu uzzinājis, piemēram, ka Džedžilin Džeram ir daudz sievu.
parādniekam arī esmu trīs sievas. Vīra man arī ir sarakstījusi grāmatu par... Ja pareizi atceros, to grāmatu sauc vīrieši manā mūžā. Un arī stand-upa sievietes mēdz palielīties, vai ne, darādos tur sociālajos tīklos, kāds viņām jauns vīrietis, vai ne. Bet es teiktu, ka lēnāk par tiltu ar to lielīšanos, jo manā dzīvē ir seši vīrieši. Un visi vienlaicīgi. Jā. Tātad. Un galvenais, ka visi mēģina kaut ko manī labot. Jā. Nu, nesanāk laikam, vai ne? Vēl joprojām braucu ratiņkrēslā. Bet tātad iesim pēc kārtas. Es arī esmu pierakstījusi, vai ne? Man tad tāds blociņš. Tieši ar, protams, kā ar suņiem, vai ne? Ne ar vīriešiem, jo suņi man ir tuvāki, ļoti tuvu. Vīrieši arī reizēm, piemēram, mans numuri viens, bet tas nav tādā prioritārā kārtībā. Tā ir random secība. Tāda numuri viens ir fizioterapeits. Jā. Bet ar viņu gan es nevaru tā īsti vēl saprast, ko viņš īsti gaida tajā nodarbībā vairāk. Vai mani, vai elfu tomēr. Jo, pagaidiet, es paskaidrošu, kāpēc. Jo atnāku es, viņš man iedod vingrojumu, es sāku vingrot, un viņš metās pie elfas dupsīša. Jā, jā. Kasa. No vienas puses uz otru pusi, kamēr es tur vingroju savā nodamā. Jo redz, es zinot, kas man jādara, vai ne? Jo es to daru jau 33 plus gadus. Jā. Nu, lūk, tas ir numur viens, vai ne? Bet ir arī numur divi. Un numur divi ir mans fitnesa treneris. Jā, jā, es eju arī uz fitnesu, un tas ar fitnesa treneri ir pavisam interesanti. Viņš jau vienā no pirmajām nodarbībām teica, ka tad, kad es gatavojos krist, lai es viņu brīdinu. Interesanti, kā es varētu elektriskajos ratos nokrist. Viņš to domāja. Ar to, kad es pievēlkos, vai ne, ceļos kājās, un tad, lai es viņu brīdinu, un brīdinu tāpēc, ka viņš ir liels un lēns. Jā, par to lielo es varētu piekrist, bet, nu, skriet diezgan ātri, projām no manis. Jā, nu, lūk. Un tad, kad es viņam mācīju, kā man vajag palīdzēt, jo viņš gribēja būt ļoti, ļoti tuvu man, lai man palīdzētu. Es teicu, nu, tu apēj apkārt ratiem un palīdzi no turienes. Tā būs labāk. Jo tālāk, jo labāk. Jā. Nu, lūk, tas par to otro. Tad ir numur trīs. Jā, tas ir mana ratiņkrēsla meisters, jā, ar kuru es sazinos tikai brīžos, kad man ir problēma ar ratiņkrēslu. Savādāk mēs nesarunājamies. Un problēma ir arī pašlaik, vai ne? Lai gan tie izskatās normāli, bet izskats ir maldinošs. Viņam ir lietas, kas nedarbojās, un tad viņš man saka, zini, problēma ir tajā, ka šoreiz problēmas nav. Laikam jā, bet tie rati bija eksorcista. Jā. Un tad es vienkārši iztēlojos to situāciju, vai ne?
ieejam mēs pie tā eksorcista, viņš tur sēž vai nesagatavojies ar svecēm lampām. Es nezinu, kas viņam tur ir, bet jo nav tādu ratu eksorcistu. Es skatījos, es funkcionē, nav. Tātad, ja jums vajag, viņi nedalās pa tēmām. Tātad, jābūt pie tā eksorcista, vai ne? Tātad, mēs tur esam, viņš jautā man, vai jums kāda problēma, jums kaut ko vajag izdzīt. Nē, man nē, ko tu man varētu izdzīt, vai ne? Man no ratiem vajag izdzīt. Es pagaidīšu tur otrā istabā, lai ja nu kādu ietekmē, lai neietekmē mani. Nu, lūk, bet es, man ir arī numur 4, vai ne? Vīrietis, kurš varbūt varētu izdzīt tos ļaunos garus no tiem ratiem. Un tas ir mans mācītājs. Jā. Un ar mācītāju mums arī ir īpašas attiecības. Viņš man palīdz uzzināt par Jēzu vairāk, vai ne? Un arī Elfai, vai ne? Elfai ir vēl īpašākas attiecības ar mācītāju. Jo viņam uzticās. Dažreiz vairāk nekā es. Jā. Un kāpēc viņa uzticās? Tāpēc, ka tad, kad viņa auga audža ģimenē, viņa apēda divas bībeles. Jā. Tātad vārda tiešākajā nozīmē uzņēma Dieva vārdu. Sevi. Un tātad viņa zina, ka, ja mācītājs runā, viņš nerunā muļķības. Un Elfai ir tāda īpaša iezīme, ka viņa to savu uzticēšanos pauž ar krākšanu. Jā, jo skaļāk krāc, jo vairāk uzticās. Jo augstāks līmenis, jo labāk. Un viņa to dara par velti. Un viņa vērtē arī ilgumu svētrunu. Jo tad, kad viss ir ok, iekļaujamies apmēram tur pusstundā, tad viņa tā guļ. Un viss ir kārtībā. Tikko kā velkam pāri, tā viņa, nu, tas bija vienā dievkalpojumā, kad mācītājs bija aizrāvies, viņš runāja par cilvēku mīlestību un kalpošanu viens otram. Un tajā brīdī elfa vienā brīdī piecēlās un nopurinājās. Un tā kā mēs sēžam baznīcā otrajā rindā, to nevarēja nepamanīt, jo arī viņa saste atcitās gar solu rindām. Principā visi zināja, ka elfa ir nopurinājusies un ka mēs esam baznīcā. Un tad, kad gājām ārā, mācītājs teica, ka un tajā brīdī, kad tavs suns nopurinājās, un es to dzirdēju no kanceles, es zināju, ka ir jābeidz svētruna, ka ir par garu. Ja jau tik izglītots suns nevar to vairāk izturēt, tad ir par garu. Jā, un tā viņš beidza, un tad mēs ar viņu tikāmies individuāli. Mums bija tās pārunas par to elfas krākšanu, ka tas tomēr nav jāņem personīgi. Nu, tāda dziļa reflektējoša saruna mums toreiz bija. Un tad mēs arī nolēmām, ka viņš tiksies individuāli ar elfas konsultācijām par to, vai ir par garu, vai tomēr nav. Jā. Nu, lūk. Un par garu bija mana gaidīšana vienreiz, kad es gaidīju savu numuru 5 santehniķi. Jā, man arī mēdz aizdabēties izlietne. Un tad es savu regulārā santehniķa vietā meklēju citu, atradu Gena. Un Gena atbrauca pie manis. Salaboju izlietni, nepiefiksēju to, ka ūdens tomēr sāk gāsties no manas vannas istabas.
Tur tādi jau no plūdi veidojās. Un nepamanīja. Un noteikti viņš bija šokāts no tā, ko viņš redzēja. Dzīvoklī vienistabas. Viņš redzēja trīs sievietes ar invaliditāti. Divas ratiņkrēslā, vienu neredzīgu un divus labradorus. Uz tām trijām sievietēm viena vienguļamā gulta un uz tiem diviem labradoriem arī viena gultiņa. Viņš bija šokā noteikti. Un tāpēc, kad gāja prom, protams, savādas to visu cūku gūt, un viņš naudu neņēma. Es viņam, paņem naudiņu, paņem naudu. Nē, gandrīz atkāpies no manis ar savu naudu. Vai ne? Noteikti no invalīdiņiem viņam vienkārši bija žēl ņemt to naudu. Turklāt tas skats tiešām bija žēlīgs. Bet man ir arī numurs 6, kurš patiesībā, ja jūs jūtāt tendenci, ka es iepriekšējiem mēdzu maksāt naudu, tad jā, par to, lai viņi man pievērš uzmanību, es viņiem maksāju naudu. Tad šis 6. man dod naudu, jā, lai man būtu par ko samaksāt tiem pārējiem 5. Un tas ir mans tētis. Un tad ar tēti mums ir īpašas attiecības. Es viņam katru vakaru aizsūdu ziņu pēc tam, kad esmu pastaigājusies ar Elfu, ka ar mani viss ir kārtībā, neviens mani nav nolaupījis, lai gan arī to būtu visai grūti izdarīt. Vai ne, jo man nav kauns par savu svaru, tie ir apmēram 200 kg. Kopā ar ratiem, protams. Es nezinu, ko jūs padomājāt, ne? Labāk nedomāt par to. Tāda tā īziņa, vai ne? Viss ir kārtībā, esmu mājās. Un tad vienā dienā man ir brīnišķīga kaimiņiene, Diana, pie kuras es mēdzu iet dzert tēju. Un pie viņas aizēju dzert tēju uz 10 minūtēm. Es parasti atgriežos pēc 3 stundām. Un tad pēc vienas no šādām pastaigām ar Elfu es nolēmu uzrakstīt tētim, vai ne, ka esmu mājās, viss ir kārtībā. Un gribēju pierakstīt arī, ka sveicieni no Dianas. Es rakstu, vai ne? Un manam telefonam ir autokorekts. Lai gan tas ir nožēlojams iPhone 6. Viņam arī ir autokorekts, kuru es nemāku noņemt. Jā. Pēc tenda jūs varat pienākt un palīdzēt noņemt. Mūs nevar nepamanīt, vai ne? Lai cik lampā būtu daudz cilvēku, mūs nevar nepamanīt. Lūk, tas autokorekts. Kā viņš izlaboja to īziņu, ko es aizsūdīju tētim? Viņš izlaboja. Esmu mājās. Viss kārtībā. Sveicieni no Dieva. Jā. Tāpēc nav brīnums, ka mans tētis zvanīja un jautāja, vai ar mani viss ir kārtībā. Un brīnumainā kārtā es nebiju arī ārpus uztveršanas zonas, kad šis cilvēks nav sasniedzama. Es biju sasniedzama par laimi. Un, tad jūs redzējāt tendenci visiem 6 vīriešiem, ka es visiem neesmu prioritāte, vai ne? Patiesībā nevienam, vienam ir Elfa, otram tehnika. Citam vēl kaut kas, varbūt tikai tētim, kurš dod naudu. Vispār jau ir tā, ka tie vīrieši ir okei. Arī tie, kas ņem naudu, ir okei, vai ne? Jo viņam tāda profesija.
tad lai jums arī apkārt brīnišķīgi vīrieši, sievietes, un lai jums brīnišķīgs vakars. Paldies! Without a woman or a girl, he's lost in the wilderness. Kā teikt Artus Kaimiņš, āmen. Tā bija brīnišķīgā Baiba Baikovska. Paldies. Jū. Jā. Not all men, not all men, tiešām, un es tiešām arī pati to esmu pats dzīves pierādījums tam, jo esmu arī nodarījusi pāri vīriešiem, kuri tiešām ir okay, kā teica Baiba. Jo vienreiz bez atļaujas es nobučoju vīrieti, bez atļaujas pilnīgi. Un viņš pie tam bija bārmenis, tātad viņš strādāja darbā, es sēdēju pie letes, nu ne jau tajā skaidrākajā prātā. Un vienkārši pieliecos viņu nobučoju. Viņš turpināja strādāt, it kā nekas nebūtu noticis. Es pēc kādu brīžu aizvirpuļoju turien, kur no es tur mitinājos tajā brīdī. Bet tad pēc kāda gada es sāku pārdomāt tos robežu pārkāpumus, ko man vīrieši ir nodarījuši. Un tad es domāju, nē, nu man ir jābūt cilvēcei par skolotāju un arī pašai jāiet un jāatvainojas par šo robežu pārkāpumu šim puisim. Un es tagad dodos pie viņa un jau skrietni skaidrākā prātā un es viņam saku, nu, un šausmīgi nēra tā situācija. Es pilnīgi saprotu vīrieši, kāpēc jūs ne par ko neatvainojaties. Tā kā, un es viņam saku, nu, klausies, atceries toreiz. Mēs, es biju sēdēju pie tā bāra letes, un es biju piedzērusies, un atceries toreiz, un tur, un es paceļu acis uz viņu, un es redzu viņa acīs šausmas. Tāds šausmīgs bailes, ka es tūlīt teikšu, ka mēs esam pārgulējuši, un viņš to neatcerās. Un es viņam saku, nē, es vienkārši tev bez atļaujas nobučoju, atvaino. Un viņš saka, paldies Dievam, es jau domāju, kur ņemt naudu abortam. Un apkrīt man ap kaklu un nobučo uz lūpām. Tāds gadījums viņš man bija. Bet par abortiem runājot, pēdējā laikā tur sievietēm tiek norādīts, kas viņām jādara ar saviem ķermeņiem, tā un tā. Bet vai jūs, mīļie, mīļie vīrieši, zinājāt, ka spermatozoīds spēja just smaržu? Mm-hmm. Un tātad tu vīriet, kurš gatavojies dročīt, skatoties, kā divas lesbietes tavā pornofilmā vienu otru apmierina, un tad pēc tam to spermu kaut kur zeķē vai, es nezinu, kanalizācijā nolaidīs, tu nolaidīs kanalizācijā savus mazos mīļos bērnus, kuri varētu iet pa zilām puķītēm nosētu pļavu un smaržot tās puķītes ar saviem maziem mīļiem daguntiņiem. Visi vīrieši, kas onanē un pēc tam nenodod spermu valstī, ir slepkavas. Jā, es esmu to pelnījusi, lai jūs aplaudētu. Paldies. Labi. Bet, nu, lūk, tūlīt jūs dzirdēsiet kādu brīnišķīgu cilvēku, kuram nav tā gadies, un kura, vārds sakot, viņa, vīriešiem, kad viņu ieraug, nav acīs šausmas, un viņa arī ir izpildījusi sievietes galveno pienākumu pavisam nesen, un viņa ir sociāla antropoloģe. Bet viņa strādā šobrīd visgrūtāko darbu pasaulē, un piena viņai pietiek. Mīļie draugi, Pimpīši un Dzemdes, ar milzu aplausiem sagaidiet Lauru Šinku. Labvakar. Es gāju pa turien nevis tāpēc, lai izredzētu manas kurpes, bet tāpēc, ka man liekas, tur es iesprūstu. Cilvēki apkārt, citi jauni vecāki, saka, ka bērnam piedzimstot dzīvi mainās par, pagriež par 360 grādiem. Es domāju, tas ir diezgan okay. Manējā šobrīd pagriežas par 180. Un es gaidu, kur ir tie otri 180. Man ir meita.
Paldies, es mums kāds iedrošinājums. Vēl kādam ir meita? Jums kādam ir meita? Jā. Nav tik traki, vai ne? Meitenēm ir arī cerība. Jā. Viņas var mantot. Viņas var... Viņām nevajag pūru. Mūsdienās tā, ka ir okay, ir okay. Man meitai ir 5 mēneši. Un viņai jau tagad ir tik prātīgs skatiens, ka es nevaru saprast, vai es viņas klātbūtnē joprojām var purkšināties. Viņa iet bēbīšu skoliņā. Nu, ne nu viņa īsti iet, ne arī viņa tur baigi kaut ko mācās. Bet tā ir īsta skoliņa, jo tā ir galvenā iezīme. Vecāku WhatsApp čatiņš. Un bēbīšu skoliņā es uzzināju par... Baha ziediem. Jā, tas ir, man ļoti ieintriģēja šis te, un, jo tas palīdzot pret pilnīgi visām kaitēm, un nav pat īsti svarīgi, vai tas ir zīdainim, vai zirgam, visiem. Tie, kas nezin, Baha ziedi, tās nav ziedu mandalas, ja jūs domājāt, nē, tas ir ziedu vai augu esences. Un pietiek ar diviem pilieniem uz ūdens pudeli, ja? Tā ka ļoti spēcīgas. Nu, piemēram, viena no tām ir drudzenīte. Es jums izlasīšu. Tātad līdzeklis tiem, kas ātri zaudē drosmi. Viņi savā darbā gūst labus panākumus, taču katra mazākā vilcināšanās, katrs šķērslis izraisa viņos šaubas un mazina cerības. Tātad, ja ir tāda sajūta, man neizdosies, ja ir tāds pesimisms, ja katrs šķērslis mazina drosmi, tad drudzenīte ir jūsējā. Un man liekas, ka šis te varētu būt kaut kas ļoti noderīgs zirgiem. Katrs šķērslis mazina drosmi. Vai arī otra, kas ir pērtiķmutīte, arī par to jums izlasīšu. Tātad nodar. Ja māc bailes no pasaulīgām lietām, slimībām, sāpēm, negadījumiem, nabadzības, tumsas, vientulības un nelaimes. Tāpat, ja cieši no ikdienas bailēm. Tātad, ja jūs vēlaties tikt vaļā no bailēm, bailēm no tumsas vai sāpēm vai kara, ja, tad pērtiķmutīte ir jūsējā. Un man liekas, ka viņas reāli varētu arī strādāt, jo viņu... Pamatā ir, galvenā sastāvdaļa ir franču brendīs. Bet par bērniem runājot, man liekas, ir viena tāda sieviešu pagaidām neapgūta teritorija, un tas ir dot bērnam savu vārdu. Vīrieši to ir reāli piesavinājušies, un es nesen lasīju interviju ar Līgu un Jāni, un viņiem piedzima dēls, un viņi nosauca par Jāni. Un tad viņiem piedzima vēl viens dēls, un viņi gribēja saukt par Jāni. Un šis te Jānis, tas, kurš vecākais laikam, viņš saka, nu man kaut kā likās, ka tas labākais, ko mēs bērniem varam dot, ir gēni un savs vārds. Man kaut kā liekas, ja viņiem būtu piedzimusi meita, viņi čistu viņi nebūtu nosaukuši par Līgu. Tā ka dāmas, tām, kurām vēl ir iespēja, dodiet meitām savus vārdus. Tas ir labākais, ko jūs viņām varat dot. Jā, tad vēl ir kāda lieta, kas ir, manuprāt, absolūti vienreizēja. Un tās ir bērnu drēbes. Nu, tu nopērts Lindeksā par 20 eiro, vienreiz uzvelts un var vienrīgi likt andalē. Bet vai jūs zinat, kas ir kopīgs vīriešu un bērnu apģērbam? Kabatas. Pat vismazākajiem zīdainīšu kombinzoniem ir mazas kabatiņas. Ko viņiem ir paredzēts tur likt? Vai viņi paņem savus mazos maciņus, kuros viņi ieliek savus mazās bankas kartītes, kuros viņiem skaita mazo bērnu pabalstu? Un tad viņi ieliek savās mazajās kabatiņās? Vai viņi paņem savus tīnī-tainī telefoniņus, kuros viņi sēž mazu bēbju fórumos un mēģina noskaidrot, ko darīt, ja vecākiem smird mute?
zīdaiņiem, zīdaiņu apģērbiem ir kabatas, bet pieaugušas sieviešu kleitām joprojām nav. Jā. Vai jūs zinat, ka uz pamperiem ir tādi zīmējumi dažādi? Man liekas, ka Disney princeses tur zīmēt ir diezgan slikti, tāpēc, ka tas rada tādas nerealistiskas ekspektācijas par dzīvi. Man liekas, ka tur vajadzētu būt kaut kam iedvesmojošākam. Varbūt kaut kam iedvesmojošākam, piemēram, nemīz, lai to dara tavs bērns. Vai nāks citi sūdi, šie aizmirsīsies. Vai, piemēram, dzīve ir kā neatvērts pilns pampers. Nekad nezini, kas tevi sagaida. Jā. Es katru dienu eju pastaigā ar bērnu ratiņiem un bērnu. Un dienas vidū Āgenskalnā ir arī citi jaunie vecāki. Un es esmu novērojis, ka ir tādi divi veidi jaunie vecāki. Bet viņiem kopīgs ir tas, ka viņiem ir tāds tālumā vērsts peldošs skatiens. Nemazgāti mati. Drēbes tiek vilktas jau kuro dienu. Tikai vieniem tajos ratiņos ir bērns. Bet otrēm tava vecā vēsmašīna. Paldies jums, lai jums foršs vakars. Tā bija Laura Šinka, Lauru, daudzu Lauru māte. Topošu. Tā tad... Bīriešiem ļoti patīk suņi, jo suņi viņus laiz un neko neprasa pretī. Marku un aplokšņu laizīšana, kā tas radās. Un tad vēl mans bērns, vecākais ģeniālais, saka, man, māt, tev jāizturas pret vīriešiem labi, jo kas tad notiks, ja viņi visi pazudīs no pasaules, kas tad mūs pasargās? No kā? Es biju plānojis šitos trīs jums atstāt tā kā meditācijai, kamēr es te dziedāšu. Jūs varat pārdomāt. Liepas satumst, lapās apklust vēji, savāds gurdums manu pieri māc. Uztur līdzekļus tu nevarēji, šomēnes kā vien norunāts. Uztur līdzekļus tu nevarēji, šo mēnes kā bija norunāts. Jo tai brīdī, kad to iedomāji, garām Fēniksam tu tieši gāji. Liepas satumst, lapās apklust vējī, savāds gurdums manu pieri māc. Var sakot, Čaks, Aleksandrs, es sarakstīju šito dziesmu. Starp citu, komponists ir nezināms, tā kā jūs varat pieteikties, ja Guntars Račs jau to nav izdarījis. Bet Čaks par to gurdumu runājot, viņš domāja droši vien par opiju, kas tajā laikā bija diezgan populārs starp inteliģentas pārstāvjiem. Tā skaitā arī Rainim un Aspāzijai šī lieta šķita diezgan interesanta. Savāds gurdums, Jāni, mani māc. Bet tajā, kad es dziedu par to savāds gurdums, tas, protams, nav nekāds savāds gurdums, un tiemžēl tas nav arī opija gurdums, tas ir gurdums, kas ir raksturīgs jebkura bērna mammai vai vecākam, vēl tāt pāris gadus pēc tam, kad viņš vai viņa ir aizgājis augstskolā. Un ja ir vairāk kā divi bērni, un tad tas vecāks ir palicis viens, tad mamma pat var dziedāt. Liepas satumst, lapās apklust vējī, nāves miegs jau manu pieri māc. Uztur līdzekļus tu beidzot samaksāji, tomēr tagad vairs par to summu var nopirkt tikai vienu maltīti Lidlā. Mm-hmm. Tātad es biju operā kā skatītāji. Un gribu mazliet parunāt par body positivity. Tātad šobrīd ir tā, ka sievietes var diezgan okay izskatīties dažādās formās, jo vīrieši jau arī, protams, nav suņi, kā mēs zinām. Un tād, var sakot, sievietes drīkst būt apaļīgas. Bet kā ir ar vīriešiem? Ja? Kā ir ar esniem vīriešiem? Es biju uz Aīdu,
Ja, tur Radames ir tāds, kur līdz nāvei mīl divas princeses. Viņas cīnās par viņu. Tur, un Radames arī ir tāds, kurš vada visus tur armiju un šeptīgs visu tur organizē. Un viņš ir resns. Ja? Dziedātājs ir resns. Un mans ticamības moments ir pilnībā zudis. Es jau ierosinu, lai portālā mana balss tiktu vākta parasti, lai Radames novājētu, jo man ir nozakts erotiskais kairinājums. Džeki, saņemieties. Lūk. Jā. Džeki, saņemieties. Jo mēs esam pelnījuši stievus, prinčus visās operās. Slaidus, kas var iekairināt mūsu izstēli. Lūk, bet runājot par radošo inteliģenci un par dzejniekiem un par cilvēkiem, kuri ir patiešām slaidi izskatīgi un spēja rakstīt brīnišķīgu dzeju, tad jūs tūlīt dzirdēsiet dzejnieci un feministi, kas ir par dzejas krājuma saules izplūdums saņēmis Latvijas literatūras gada balvu. Un dzejas krājums ērti pārnēsājums pārni nominēts Latvijas literatūras gada balvē 2021. Gadā. Un viņa interesējas un reizēm raksta par literatūru, kultūru un aktuāliem procesiem sabiedrībā. Un šad tad uzstājas arī ar sieviešu stand-up un stāsta jokus, ir studējis antropoloģiju un kultūras teoriju. Brīnišķīgā dzejniece un komiķe Katrīna Rudzītē. Baigais ievads. Es šovakar saņēmu komplimentu par to, ka man esot ļoti skaista kleita, bet tai pietrūkstot uzrakstu All Men Must Die. Jā, man ir izveidojušās sarežģītas attiecības ar festivālu Lampa. Šī ir otrā reize, kad es te esmu klātienē. Pirmā bija 2016. Gada vasarā, laikam arī pirmais Lampas festivāls. Tad es šeit biju ar Latvijas universitātes stipendiju fondu, jo es tolaik mācījos bakalora otrajā kursā. Mums bija jāstāst cilvēkiem par stipendiju iespējām universitātē. Es tikai izlikos, ka es to daru, jo man ir pārāk liela trauksme, lai es spētu uzrunāt svešus cilvēkus, vismaz kamēr es esmu skaidrā. Vai ja nav noticis kaut kas ekstrēmi briesmīgs, tāpēc es te kaut kā tīzli klaņoju apkārt. Laika pa laikam es satiku kaut kādus pazīstamus cilvēkus. Es centos ar viņiem pavadīt maksimāli daudz laika. Cerībā, ka man tikmēr garām paies tie pārējie studenti un ka viņi padomās, ka es ļoti aizrautīgi stāstu par tām stipendijām. Un kādu laiku es slēpos teltī, kur notika diskusija par mentālās veselības riskiem jaunajiem vecākiem. Lai neviens vispār nezinātu, kur es esmu, jo tur es laikam arī kādu pazinu, un es arī godīgi izstāstīju, ka man ir tāda problēma un man nepieciešams patvērums. Un daļu buklete es iesmērēju tiem vecākiem, un daļu es vienkārši izmetu pa ceļam uz vilcienu. Lūdzu, nelieciet man dalīt flajerus, pūlī kaut ko reklamēt vai publiski pasniegt puķis, es to vienkārši nevaru. Laikam, otra lieta, kas man izraisa līdzvērtīgu trauksmi, ir nepieciešamība runāt pa telefonu. Es reizēm domāju, nez vai tajos gadījumos, kad man tiešām nav izdevies nekādā veidā izvairīties no zvanīšanas un atrast kaut kādu citu alternatīvu, tie cilvēki, kam es esmu piezvanījusi minūti pirms darba laika beigām, pēc divu nedēļu saņemšanās, nojauši, ka tas cilvēks, ar ko viņi sarunājas, ir absolūti nožēlojam izmisus personu Mickey Mouse pidžamā netīriem matiem, kas dzer vismaz otro dzērienu. Jā, man bija jābūt Lampā arī pagājušajā gadā, šoreiz jau ar stand-upu, bet es pēdējā brīdī neveiksmīgi saslimu. Un tad es tagad iedomājos, ka varbūt es varētu stāstīt savus jokus par klimata krīzi, jo tā man šķiet daudz nozīmīgāka un aizraujošāka tēma par vīriešiem. Ja nu gadījumā jūs tagad pārņem ļaunas nojautas, ka jums būs jānoklausās kārtējās feministas vaimanas par to, cik vīrieši ir briesmīgi un ka vīrieši visur dominē un
pasauli griež tikai un vienīgi vīriešiem, tad es varu jūs nomierināt. Tā pilnīgi noteikti nebūs, jo tā kā es ikdienā nemēdzu diezko daudz domāt par vīriešiem, tad es veicu nelielu rīsērču dažādos internetu portālos, un es sapratu, ka es pati esmu diezgan īsts vidusmēra vīrietis. Es vismaz divreiz naktī atveru ledusskapi, lietoju Nivea krēmu, jo to var smērēt visur, to starp uz saules apdagumiem. Es atceros mājās noslausīt putekļus tikai tad, kad ir pazudis internets, kas ir nu, apmēram reizi pusgadā. Jā, es labprāt pavadu laiku pidžamā dzerot dzērienus un skatoties seriālus, un īstenībā man ir aizdomas, ka ar dažām savām sadzīves praksēm es varbūt pat pārspēju vidusmēru vīriešus. Un, piemēram, pēc grīdas mazgāšanas es mēdzu izmest grīdas lupatu miskastē, jo mans linkums to izskalot. Un pirms iemest trauku dvieļus netīrajā veļā, es ar tiem notīru zābakus, tāpēc, ka man nav tās lietas, ar ko tos tīrīt. Es īsti nezinu, kā to dara. Man tad trauku dvieļi ir diezgan piemēroti. Jā, bet šis nevīžības tendences man bija raksturīgs jau, nu, un sāk atklāties jau diezgan agrā bērnībā, tāpat kā dažādas tādas nepatīkamas raksturiezīmes. Piemēram, es reiz bērndārzā izmetu pa logu bļodu ar vinagretu, jo man negaršo salāti, kuros ir marināti gurķi, un man spieda tos ēst. Savukārt skolas ekskursijā es reiz muzeja viesu grāmatā ierakstīju, šeit bija stulbi un garlaicīgi. Es nekādi nevaru atcerēties, es tiešām ļoti centos, kurš muzejs tas bija. Bet paradoksāli ir tas, ka man bija ļoti nesalasāms rokraksts, un visādi, tad, kad es rakstīju domrakstus un atstāstījumus, vienkārši nebija iespējams izlasīt, ko es tur rakstu, un man par to vienmēr skolā pārmeta, bet šeit es biju pacentusies, un es rakstīju ar drukātiem burtiem. Un tā kā man patika godīga komunikācija, tad es arī parakstījos, un tas atklājās, un tur izcēlās tad milzīga drāma. Un kaut kā ir drusku grūti ar tām robežām, jo nu, mums māca, ka vajag teikt, nu, kā vispatiesībā ir un ka melot ir slikti, bet tad izrādās, ka tomēr nē. Un tāpēc tagad es tikai izliekos, ka es dalu bukletus un daru dažādas citas lietas. Bet kaut kādā ziņā man ļoti pietrūkst tās rakstura stingrības un spējas par sevi iestāties, kādu man piemida bērnībā. Jo, piemēram, viena no manām pašām pirmajām bērnības atmiņām ir tāda, ka mēs ar māti esam veikalā, un es viņai saku, lūdzu, nopērc man bulciņu, jo mans vectēvs man mēdz pirkt bulciņas, kad viņš man pieskatīja, un mamma man atbild, ka nē, nebūs nekādas bulciņas, no bulciņām tu paliksi resna, un es situ kāju pie zemes un kliedzu, nopērc man bulciņu, es gribu būt resna. Un šis ir tā kā viens no tiem sapņiem, kas, diemžēl, manā dzīvē nav īstenojies. Un varbūt arī ir tā, ka tā ir vienīgā privilēģija, kur man šajā sabiedrībā piemīt. Proti, es esmu tieva, nepieliekot pilnīgi nekādas pūles. Un tas nav mans nopelns, tur nav nepieciešama aplausa. Jā, bet līdz ar to es arī diezgan labi apzinos to nu, milzīgo liekulību, kas sabiedrībā pastāv ap sieviešu ķermeņiem un kaut kādiem norādījumiem par to, kā mums vajadzētu rūpēties par savu veselību. Tikai man kaut kā neviens īsti neaizrāda par to, ka man vajadzētu pārstāt rītos saldumus un sākt sportot un par sevi rūpēties, kaut gan tieši es jau esmu tā slinkā cūka. Bet vienlaiks ir tā, ka man šķiet, ka daudzas sievietes dzīvo ilūzijās par to, ka būšana tievai atrisinātu dažādas problēmas viņu dzīvē, un ka tas automātiski nozīmētu tā kā, kaut kādu romantisku uzmanību no citiem cilvēkiem. Es varu apliecināt, ka tas tā nav, jo es vienmēr esmu bijusi tieva. Un, jā, es esmu veikusi lauka pētījumu, tā kā jau tika minēts šajā ļoti jocīgajā pieteikumā. Man ir grāds sociāla antropoloģijā, tāpēc es varu teikt, ka es esmu veikusi lauka pētījumu, lai gan šis pētījums ir noticis manā galvā un slepeni, kur iespējams ir nelielas problēmas ar ētikas aspektiem, bet es zinu, nu, tā kā balstoties novērojumos, ka dažādas sievietes, kuras varbūt nav tik tievas kā es, bet arī ir ļoti skaistas, saņem daudz vairāk romantiskas uzmanības nekā es, un viņu randiņu dzīve ir daudz veiksmīgāka nekā tā ir man. Un es tā kā esmu nolēmusi, ka es no savām neveiksmīgajām Tinder pieredzēm izveidošu mākslas projektu. Es tikai vēl neesmu nolēmusi kādu tieši, bet es ar to grasos kļūt slavenu.
Es gan jau tagad esmu diezgan slavena. Man regulāri sveicina un uzrunā cilvēku, kurus es nepazīstu. Un, jā, man dažkārt ir neumulīgi būt uz ielas, jo pie manis visu laiku nāk sveši cilvēki. Un, jā, tas ir drusku tā neumulīgi un jocīgi. Bet, lai cik pārsteidzoši tas arī nebūtu, man Tinderī īpaši nepalīdz ne tas, ka es esmu tieva, ne tas, ka es esmu slavena. Jo dažkārt cilvēki man atpazīst, un es Tinderī satiekos tikai ar sievietēm. Tad, kad atpazīst, tad es jūtos neērti, tāpēc, ka man ir sajūta, ka mēs sākam no nevienlīdzīgām pozīcijām. Nu, proti, es par šo cilvēku neko nezinu, kamēr tas otrs cilvēks par mani kaut ko jau zina. Turklāt es nezinu, uz kuru tieši stand-upu viņas ir bijušas un kuras super privātās vai super bezgaumīgās lietas, ko es stāstu, ir dzirdējušas. Nu, piemēram, ka es slauku zābaks ar trauku dvieļiem. Savukārt, ja neatpazīst, tad man arī ir tāda jocīga sajūta, jo, hei, sieviešu stand-ups taču ir tik brīnišķīgs un tik populārs, un vai tad jūs neesat lasījuši nevienu grāmatu? Bet vispār man ļoti, ļoti nepatīk būt Tinderī, tas, man, tā kā, tas ļoti grauj man pašvērtējumu un rada man tādu sajūtu, ka es esmu garlaicīga. Bet, protams, ka no tīri no tādiem lauka pētījuma nolūkos tas ir ļoti aizraujoši, kā jebkura sociāla platforma. Jo tu var lasīt tos profilu tekstus. Un vairākas mans kolēģis sieviešu stand-upā ir sūdzējušās par to, ka 90% vīriešu Tinderī šķiet absolūti debīli, jo viņi par sevi neko neraksta. Un bieži vispār rodas tāds iespējas, ka viņi neprot rakstīt. Es gribētu to tomēr paplašināt uz sabiedrības vairākumu. Es varu apliecināt, ka ir arī daudz diezgan muļķīgu sieviešu. Un arī daudzas sievietes par sevi neko neraksta. Nu, vai raksta, piemēram, tādas lietas, kā es esmu vecmodīga un domāju, ka vīrietim jāraksta pirmajam. Šī cilvēka grupas man neatiecas un arī skaidrs, ka heteronormativitāte un patriarhijas apišu prātus visiem. Un, protams, ka LGBT profilos empātijas un veselā saprāta klātbūtne ir sastopama krietni vairāk, bet arī tur, diemžēl, es esmu lasījusi kaut kādas tādas lietas, kā, hei, ja tu esi 30 plus, tev ir bērns, un tagad tu esi sapratusi, ka tu esi biseksuāli, turklāt esi resna, tad noteikti šis nav kaut kas tāds, kas man interesē. Turklāt Tinder bēdīgā lieta ir tāda, ka lai tu cilvēkiem varētu uzrakstīt un, piemēram, pateikt, ka šis nav tā baigi forši, un ka ir, jauki un labi varētu skaidri formulēt, kas ir tas, ko tu tā kā vēlies atrast, bet to var uzrakstīt arī citu, tā kā kaut kādā neaizvainojošā veidā. Tev ir cilvēki jāsvaipo, un ja tu to negribi darīt, tad, tad es nevaru uzbraukt šiem tā kā nejaukajiem cilvēkiem. Tas nav tik forši, bet vispār es ļoti abrīnoju biseksuālas un heteroseksuālas sievietes, kuras ir gatavas satikties ar vīriešiem no interneta, jo man tas vienkārši liekas ļoti nedroši. Jo nav tā, ka man vīrieši nepatīk nekad, bet es viņus nesatiktu Tinderī. Es savu biseksualitāti laikam salīdzinātu ar AstraZeneca vakcīnu. Proti tā iespēja, ka es varētu sastapt vīriešus, kuri man šķiet pievilcīgi, ir līdzvērtīga tam, kāda mums bija no AstraZeneca vakcīnas tikt pie trombu un nomirt. Tie ir aptuveni 4 gadījumi uz miljonus iedzīvotājiem. Vai līdzvērtīga iespēja tam, ka jums varētu uzbrukt govs vai iespert zibens? Tas šķiet relatīvi maz ticams, bet tomēr antivakcīnu kampaņa mums bija gan aktuāla, tātad cilvēki tomēr no kaut kā baidījās. Vispār man ir tāda sajūta, ka pandēmijā mēs bijām mazliet zaudējuši to fokusu un aizmirsuši, cik ļoti vīrieši šajā sabiedrībā cieš. Ja mums parādījās citas tādas super marginalizētas grupas, kā piemēram ekstraverti un antivakseri, bet tad es kaut kad skatījos Dexteru un iedomājos par to, ka patiesībā taču arī sērīveida slepkavām pandēmijā ir ārkārtīgi grūti. Jo cilvēki vairs neiet uz darbu, nav tā kā nekādas ierastās rutīnas, viņas vairs nav iespējams stalkot tur sabiedriskā transporta pieturās vai pusdienu pauzēs. Es vispār domāju, ka būt par sērīveida slepkavu ir ļoti grūti. Šis dzīvesveids noteikti nav piemērots cilvēkiem, kam ir depresija, vai cilvēkiem, kur ir vienkārši slinki. Tas prasa tomēr tādu neatslāpstošu enerģiju, apņēmību un darba sparu. Tu nevari kādu dienu vienkārši pamosties, tā kā es, piemēram, un nospriest, ka šodien es jūtos kaut kā baigi down, un man gribas visu dienu palikt gultā, ja tur pidžamā skatīties seriālus un dzert dzērienus. Tev ir jāizliekas par normālu un jauku cilvēku, jāslēp pierādījumu no policijas.
Tev ir jābrauc izmest jūrā gabalos sagrieztos miskastes maisā sabāstos līķus. Turklāt, tad, ja tev nav mašīnas, tev tas ir jādara ar vilcienu, kas ir pavisam neērti. Es tarp citu vilcienā esmu redzējusi cilvēkus ar aizdomīgu izskata bagāžu. Šis ir īstenībā viens no tiem iemesliem, kāpēc es nu, pieņēmu tādu ļoti grūtu lēmumu, kaut gan man tiešām ļoti riebis gulēt teltīs, nebraukšu uz Rīgu ar nakts vilcienu, jo es vienkārši zinu, ka tas nav droši. Es tā kā skatos pietiekami daudz seriālu, lai man būtu kaut kāda informācija par šo. Bet es saprotu, ka viss, ko es stāstu, ir ļoti aizgājis tajā virzienā, bet kā tad ir nabaga mani? Un es tā kā pārāk daudz varbūt nerunāju par tiem vīriešiem, bet man arī šķiet, ka tiešām nav vērts, un kas attiecas uz mizogīnijas problēmu, to es atrisināju jau pirms vairākiem gadiem. Vienkārši neviens šo risinājumu vēl nav ieviesis praksē, līdzīgi kā citas manas idejas tam, kā atrisināt sociālas problēmas. Un to es izdomāju tādā, nu, kā cits ģeniāls lietas pilnīgi ikdienišķā parastā situācijā, proti ir tā, ka es mēdzu dažkārt uz lietām rēģēt kaut kā diezgan emocionāli, un es dažkārt mēdzu no pasākumiem un agrāk no lekcijām iet ārā un raudāt. Parasti es eju raudāt uz toaleti, nu, jo tur ir iespējams arī publiskās vidēs tikt pie kaut kāda privātuma. Starp citu, festivāli ir ārkārtīgi nepiemēroti vidi raudāšanai. Pilnīgi visur ir cilvēki. Tas ir briesmīgi. Un, bet tad es iedomājos par to, ka vīriešu tualetēs taču ļoti bieži ir tikai viena slēgta kabīna. Un man šķiet, ka ja ir tā, ka tev ir jāstāv rindā, lai tu varētu paraudāt, un neviens tev netraucētu, ir taču skaidrs, ka tu šajā sabiedrībā nejūties komfortabli un tev gribas būt loham. Un man liekas, ka šo problēmu atrisinot noteikti mizogīnijas kontekstā daudz, kas... uzlabosies. Es novēlu, lai jums ir kur paraudāt, bet vislabāk, protams, ja nav jārauda, un lai jums foršs vakars. Paldies! Tātad tā bija Katrīna Rudzītē, un es tātad eju garām satriecošajiem sensacionālajiem veikalam Santa Barbara, kas ir veikals, kurš tā ir nosaukts pēc seriāla, kuru mēs visi skatījāmies 1991. Gadā, kad jūs vēl nebijāt dzimuši, un mēs visi uzskatījām, ka tas ir mākslas kīno. Un tur spēlēja, starp citu, arī viena no galvenajiem mīlētājiem latīno, tāpēc vispār mēs neesam nekādi rasisti un varam lietot kādus vārdus vien gribam. Tās sievietes, kas tur spēlē, gan bija visas baltas, blondiem gariem matiem un šausmīgi nenormāli tievas. Neviena tāda sieviete Santa Barbarā nestrādā, tāpēc arī tur ir tik patīkami iegriezties. Viņi gan tur pārsvarā runā krievu valodā, bet viņi mēģina runāt latviski, kas arī ļoti patīkami. Un viņi ļoti iecietīgi pret alkoholiķiem tur, daudz iecietīgāk nekā pret kaut kādiem geju pāriem, veģetāriešiem, stilīgi saģērbušiemies, kas tur ierodās arī. Santa Barbara ir tas veikals, kurā es 12. Darba dienā, baltā dienas gaisa laikā esmu piedzīvojis, ka vīrietis nāk man virsū un saka, nu, bļaģi, stoti! Un apsargs viņu pavelk nost, un kasieri man saka, jūs atvainojat, viņš ir vienkārši bedīgs. Ok, bēdīgs, nebēdīgs, bet es tomēr esmu arī cilvēks, un turpmāk vairs neeju Santa Barbarā iekšā kādu brīdi, bet eju garām. Nu, lūk, un es eju garām tam veikalam Santa Barbara, un ko es redzu? Pie veikala Santa Barbara stāv bērns un malko kokčiņu, brūnu alkoholisku kokčiņu. Un es, un mans bērns, kurš man ir līdz tieši šitādām situācijām, lai man uzmanītu, man saka, māte, neiesaisties. Bet es jau vairs nevaru, es esmu latviete. Tātad es saku, bērniņ, ko tu dari? Kur ir tavi vecāki? Vai tu šodien esi ēdis? Un runājot, es jau redzu, ka tas bērniņš ir maza auguma vīrietis. Ar diezgan lielām durēm, kuram es tātad esmu iztraucējusi viņu pēcpusdienas trapezi, uz kuru viņam ir pilnīgas pieaugušā tiesības. Jo mūsu valstī var nodzerties, nonarkoties, nopīpēties zils. Nu, varbūt zils nevar, bet nodzerties drīkst pilnīgi ok. Un, jo mums mēs arī neesam pieņemuši to Stambulas konvenciju, kurš starp citu ne tikai sievietes aizstāv, bet aizstāv arī cilvēks ar atkarības traucējumiem. Bet, nu, tādā, var sakot, var nodzerties drīkst. Un tāpēc es viņam saku,
Jūs dzeriet, droši dzeriet. Es domāju, ka jūs esat bērns, bet jūs dzeriet, dzeriet. Mans bērns savukārt velk, viņam saka, atvainojiet, mana mamma ir vienkārši bedīgs. Un velk mani prom. Un es viņam tikmēr vēl dodu pen kluba vizītkārti un saku, jūs dzeriet, jā, bet mēs atnāciet, iestājieties pie mums. Mēs tur arī tādus, kā jūs aizstāvam. Alkoholiķis, es domāju, nevis liliputus. Šajā brīdī mans bērns mani pamets, jo es sapratu, ka lieta beigsies policijā. Nu, un mani no tām taisnīgām dusmām šī mazauguma vīrieša glēba tikai tas, cik es esmu skaista. Nu, nē, tas, ka es ātri skrienu, man garāks krājas nekā šim brīnišķīgiem vīrietim. Un es arī aizvadītos divus gadus vairs nedzēru, jo tagad es esmu rakstniec, nevis dzēniec, un rakstnieki dzer mazāk nekā dzēnieki. Lūk, šitien tādus stāstiņus ir es apkopo un podkāstos izplata mūsu pēdējā dalībniece. Cilvēks ar dzels aknām, dimanta vēseli un sudraba matiem. Kungi, dāmas, cilvēki, Džemma Sudrabā! Es domāju, mēs uz beigām varētu mēģināt saskaitīties un saprast, kas šeit ir atnācis. Ok, vai varētu atsaukties cilvēkam šodien bija par karstu? Ok, vai var atsaukties cilvēkam tagad bišķi par augstu? Okay, kuru sakoda odi? Ok, vai varbūt kāds grib šo? Nē, jā. Es tā kā metīšu uz to pusi, viņš nokritīs zem... Nu labi, jūs varēsiet atnākt viņam pakaršēt vēlāk. Labāk, neriskēsim ar cilvēku dzīvībām. Viena lieta, ko es pamanīju lampā, ir tas, ka izskatās, ka mūsu valstī nav pārāk daudz sieviešu, kas kaut ko rubī par politiku. Šosmīgi daudz maneri kaut kā tā sievietēm nepaveicās. Un tāpēc es domāju, varbūt šeit var atsauties kaut kādas sievietes, kas kaut ko zina par politiku. Ne nopiet, tas tā kā bija viss tur. Ir? Vai nav? Ir, jā. Nu, kaut kas mums ir, jā. Ok, tas ir labi, tas ir labi. Un vēl es pamanīju, ka ir grūpijas. Ir politisko partiju grūpijas. Katra politiskā partija ir atnāks ar savām grūpijām. Tu tās noskaidrosim, kur viņas sēž. Tātad, kur ir Šlesera cilvēki? Jā, vai ne? Viņi kaut kā aizgāja uzreiz pēc tam, ka Šleseram beidzās diskusija. Kaut kā dīvaini. Kur ir progresīvie? Aizdomīgi maz. Jūs slēpieties? Kas tur notiek? Kur attīstībai pāri? Kur ir Nacionālā apvienībā? Oh! Good for you! Vienīgais cilvēks! Ļoti drosmīgi. ZZS? Reģionālā tur tā partija ļoti dīvainā ar šausmīgi daudzām partijām. Nav, nu labi, ok, skaidrs, apmēram ir skaidrs. Un kā ar cilvēkiem, kuri nav atraduši partiju, par kuru būtu grūpijai? Ok. Nē, te ir ko darīt, acīm redzot Šleseram, piemēram. Vai ne? Jā, nē, nu, es esmu šeit atnāks, lai jums pateiktu, ka es reāli jūtu vīriešu sāpi. Vīrieši mūsdienās ir ļoti apjukuši. Viņi vairs īsti nesaprot, kā rīkoties tā, lai neapvainotu sievietes. Feminisms ir aizgājis pārāk tālu. Mēs visi esam dzirdējuši to stāstu, kā Zviedrijā 3. pakāpes, 16. pakāpes māsītes viena paziņa atvēra sievietei durvis un dabūja pa seju. Un tāpēc vīrieši nezin, vērt sievietēm durvis vaļā vai nevērt sievietēm durvis vaļā. Man atbilde ir, sievietēm ir jāvar durvis vaļā. Mēs nemaz neprotam atvērt durvis. Ļoti bieži jūs varētu pamanīt sievieti, kas stāv. Mēs nezinām, kā tas darbojas. Un tagad padomājiet, kas ir vietas, kur ir visvairāk sieviešu. Tās visas ir ar automātiskajām durvīm. Tirzniecības centri un sabiedriskais transports. Un paldies Dievam, festivālā lampa nav durvju. Citādi vienkārši mēs netiktu iekšā. Jā. Ne, nu, protams, vīrieši arī visu laiku ieķāpājas kaut kādās ķezās to šausmīgo, šaušalīgo mītu.
Piemēram, viens slavens Hollywoods aktieris tika apvainots tajā, ka viņš uzmācas sievietēm, uz ko viņš teica, es nekad tā nerīkotos. Es ļoti cienu un mīlu sievietes. Jā, tad, kad mēs satiekamies, es viņas dažreiz varbūt porogas tigri apskauju, dažreiz viņas nobučoju uz vaiga, dažreiz nolaju skaklu tajā brīdī. Bet tas ir tikai dziļā cieņā, un es tajā klausos, un es domāju, ka Dievs, kurai no mums mēnesis tā nav bijis? Čau, Jāni! Ha-ha! Jā, esi trāpījusies kaut kādā manelī, kā vienīgā sieviete. Sveiki! Labdien! Labdien! Tiešām prieks iepazīties. Regulāri tādas lietas ar mani notiek. Nu, un, protams, arī tā lieta, ka cilvēkiem patīk optimizēt lietas, darīt vairākas lietas vienlaicīgi. Nabaga Louis C.K. Mana sirds lūst par viņu. Man arī patīk optimizēt lietas un darīt divas lietas vienlaikus. Un tā vienmēr bija sieviešu lieta, bet daži vīrieši ir pamanījušies darīt divas lietas vienlaikus. Un tas ir jāsvin manā skatījumā. Jā, nu pie viņa nāc tās komiņas uz viņa viesnīcas numuriņu. Dažreiz gadījās, ka viņš tajā laikā masturbē. Nu, viņš vienkārši optimizē laiku. Mums pašām sieviešu stand-upā nereiz vien tāda situācija ir bijusi, kad mēs kopā ar Komediju Latviju uzstājāmies. Visām sievietēm tāda situācija ik pa brīdim darbā noteikti notiek. Un protams, pats svarīgākā lieta, kas notiek regulāri, tas ir tas, ka vīrieši vairs nezin, kurā brīdī sāks randiņš un beidz izvarošana. Tas ir ļoti, ļoti confusing. Vīrieši ir investējušies. Viņi tomēr ir nopirkuši alkoholu, sazāļojuši šo sievieti. Ko tagad darīt? Izvarot vai nē? Tomēr kā sākumā piekrit, un tagad viņi tur guļ. Un viņi tās ir latviskās vērtības, tomēr to, ko tu iesāki, uzreiz arī pabeigt. Jā, mūsu tradicionālās vērtības. Un es domāju, Dievs, kurai sievietei gan tā nav bijis? Atved mājās vīrieti, ko es sazāļojos, un domā, it kā arī nevar tā atstāt guļot. Ir taču vienošanās pirms vairākām stundām. Nu, lūk, tā, jā. Un tādēļ tādā dziļā, lielā mīlestībā pret vīriešiem. Un to, caur ko viņiem šodien ir jāiet cauri. Es esmu sagatavojis tādu īpašu manifestāciju pārliecinātam vīrietim. Varētu uzlikt lūdzu mūziku. Sveiks, vīrieti. Jā, tu. Nebaidies. Tu esi skaists. Nebaidies izcelt skaisto sevī, vīrieti. Bet neaizmirsti notušēt problēmu zonas. Valkā apģērbu, lai sievietes ir iedvesmotas uz tevi lūkoties. Tu vari būt mūsu mūzis, vīrieti. Neaizmirsti dienā izdert vismaz 2 litrus ūdens, lai tava āda nesažūst pirms laika. Tur ir svaigus savus elkoņus, o, mūsu prieks un acu rauks. Atceries, ka katram vīrietim pēc 30 vajag vismaz 1 kvalitatīvu somiņu. Tici sev. Aizej pie spoguļa, paskaties uz sevi un saki, es esmu skaists. Kad atnāc mājās, nemeties uzreiz savai sievietei virsū ar stāstiem par savu dienu. Ļauj viņai atpūsties, paēst tevis gatavot silts un veselīgs vakariņas. Vīrieti, tu esi vērtīgs pat tad, ja esi resns. Bet seko līdz jaunām modas dvesmām. Vīrieti, nebaidies no spilgtām krāsām. Koptas rokas, mati un elkoņi ir tava vizītkarte. Vīrieti, mēs ticam, ka tev izdosies. Vīrieti, esi skaists, esi iedvesmojošs. Pasmaidi. Un pasauli tev atsmaidīs pretī. Paldies, Lielas!
un nobeigumā es domāju, mēs varētu... Es nesen biju uz Ļģājava baznīcas pasākumu un iemācījos tur vienu ļoti krutu lietu. Viņi to dara citādāk nedaudz, bet mēs to izdarīsim tādā sieviešu stand-up veidā. Un es vēlos, lai jūs palūkojaties uz cilvēku pa labi, palūkojaties uz cilvēku pa kreisi, iedodat viņam roku un pasakat mīlestība ar tevi. Es pastāvēšu, pagaidīšu, lūdzu. Es izdarīšu to jums. Vīrietis vienkārši aizgāja. Nu, lūk, tātad mīļa. Mīlestība ar mums. Šis bija sieviešu stand-ups. Es esmu Džēma Sudraba un uzstājās Inga Gaila, Katrīna Ruzīte, Rudzīte, Laura Šīnka, Mailo, Baibaikovska un Aiva Birbelē. Paldies, ka bijāt! Jūs bijāt superīgi! Mēs jūs mīlam! Lai mīlestība ar jums! When I was a little girl, I wished I was a boy. I tagged along behind the gang and wore me corduroys. Everybody said I only did it to annoy, but I was gonna be an engineer. Mama told me, can't you be a lady? Your duty is to make me the mother of a pearl. Wait until you're older, dear, and maybe you'll be glad that you're a girl. A dainty as a Dresden statue, gentle as a Jersey cow. Woo, paldies! Smooth as silk is creamy milk. Learn to coo, learn to moo. That's what you do to be a lady now. When I went to school, I learned to write and how to read.